Re, viss ēters ir te! Skolas iztukšojas nevien laukos, bet arī galvaspilsētā. Un, jo skola tukšāka, jo lielāks risks, ka skolēnu sekmes arī būs zemākas. Rīgā ir skolas, kuru kvalitātes rādītāji ir augstākie Latvijā, bet ir arī tādas, kuru absolventu vidējais vērtējums eksāmenos ir neapmierinošs. Šodien pie skolu tīkla sakārtošanas ķērās klāt Rīgas domnieki. Kādas reformas varam gaidīt, stāsta Vita Anstrate. Galvaspilsētā skolu ir visvairāk, taču daudzas no tām ir pustukšas. Dati rāda, ka jo vairāk skolēnu, jo labāki sasniegumi. Rīgā ir gan ļoti labas skolas, gan vairākas tādas skolas, kur centralizētos eksāmenus vidusskolēni nokārto ļoti zemā līmenī. Šodien Rīgas doma lēma no septembra slēgt skolu, kur pērn eksāmenu rezultāti bijuši vissliktākie – Rīgas 29. Vidusskolu. Vēl 8 skolas dažādos mikrorajonos apvienos. Apvienos tās skolas, kas atrodas salīdzinoši netālu cita no citas. Viena no skolām, kuru jau pavisam drīz skars pārmaiņas, ir Rīgas Ezerkrastu pamatskola. Skolā stāsta šodien ir tās miršanas datums, jo jau no 1. Augusta Ezerkrastu pamatskola pievienos 1,5 kilometru tālāk esošajai Rīgas Jūglas vidusskolai. Ezerkrastu skolā mācās nedaudz vairāk nekā 200 skolēni. Pirms 6 gadiem skolai atņēma vidusskolas statusu un pēdējos gados mēģināts izdzīvot atverot arī speciālās izglītības programmas skolēniem ar mācību grūtībām. Taču arī ar to tālākai pastāvēšanai nepietiek. Mēs neesam pret pārmaiņām, mēs esam par pārmaiņām, bet tas ir milzīgais izaicinājums Rīgas Jūglas vidusskolas topošai komandai. Tas ir liels izaicinājums, jo nākamie 3 gadi ir pārējais posms abām divām skolām. Kas notiks pēc šiem 3 gadiem? Pagaidām zināms vien, ka vēl septembrī viss būšot tikpat kā pa vecam. Ezerkrastu skolas bērni varēšot turpināt mācības esošajā ēkā. Kā izrādās, vairākām skolām plānots apvienot vienādu administrāciju, bet faktiski esošās ēkas un skolu darbinieku kolektīvu saglabās. Tas liek apšaubīt patiesos šādas reformas ieguvumus, un par to nerunīgs ir pašvaldības mērs. Var reiķināt, piemēram, cik daudz tiks ietaupīts, slēdzot 29. Skolu, bet šeit ir jautājums par to, ka šī ir skola ar zemākajiem radītājiem. Šeit nav bērnu, lai izveidot pat vienu pilnvērtīgo attiecīgi pirmo klasu. Tā ir kombinācija gan no kvalitātes, gan no bērnu skaita. Rīgas izglītības pārvaldē stāsta, ka kopš 2010. Gada galvaspilsētā slēgtas 26 skolas. Ja pirms 10 gadiem skolas slēdz, lai ietaupītu, tagad tās slēdz, jo nepietiek nec bērnu, nec skolotāju. Jo lielāka skola, jo lielākas slodzes un algas. Mūsu galvenais ieguvums ir nevis naudā, bet ar mērķi nodrošināt kvalitatīvu pieejamu izglītību. Piebildīšu, ka visā Latvijā šogad skolu reorganizācijas skars vēl vismaz 15 skolas un vēl 5 mācību iestādes likvidēs, liecina Izglītības un zinātnes ministrijas nulle apkopotā informācija. Vita Anstrate, Ziguri Ceicēns, Latvijas televīzija.